Svinīgajā pasākumā Saldu aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Viesturs Silonieks saņēma Saldus tehnikuma pateicības rakstu aizsardzības ministrijai par sadarbību jaunas vidējās profesionālās izglītības programmas civilā aizsardzība un drošība realizēšanā. Saldus tehnikums ir pirmā mācību iestāde Latvijā, kur tiek apmācīti jaunie kiberdrošības tehniķi. Mācības audzēkņi uzsāka šī gada septembrī un jāteic, ka viņu interese bijusi liela. No sākotnēji plānotiem 15 skolēniem šobrīd programmu apgūst 24. Tas, ko es šobrīd cenšos iemācīt, ir šīs te profesijas pats pamats, respektīvi iemācīt cilvēkus kritiski domāt, izvērtēt informāciju pirms rakstīt vai publicēt vai dalīties ar kādu informāciju sociālajos tīklos vai kur citur. Jo, kāpēc tas ir būtiski, ja tie cilvēki tiešām nākotnē, nu, teiksim, daļa no viņiem izvēlēsies strādāt militārajā jomā, tad tā ir joma, kur kļūdes nav pieļaujamas. Mums ir tāda savs, teiksim, tāds kiberpoligons, kas ir tāda droša vide, kurā šie te cilvēki var izmēģināt savas tehniskās zināšanas, viņi var šīs te sistēmas uzlaust, tātad, nu, mēģināt trenēties bez nekādas krimināla atbildības vai citām sakām. Un tā doma ir tāda, kad lai cilvēks varētu aizsargāt kādu iestādi vai valsti no šiem te kiberuzbrukumiem, viņiem sākotnēji ir jāizprot, kā viņi tiek veidoti. Un tas, ko mēs mācīsim, principā ir laust lietas, jo tikai iemācoties kaut ko laust, mēs varam saprast, kā tas strādā un ko mēs varam darīt, attiecīgi, lai izvairītos no šāda veida uzbrukumiem. Audzēkņi, kur izvēlējušies kļūt par kiberdrošības tehniķiem, ir pārliecināti par savām spējām. Viņi atzina, ka mērķis aizsargāt valsts drošību pret kiberuzbrukumiem ir viņu izaicinājums. Man ir 6 gadu pieredze programmēšanā un patiesībā vispirms es biju domājis iet kā programmētājs. Bet izrādās bija atvērusies jauna programma, kas saucās kiberdrošības tehniķi, un internetā apskatoties par šo, iegūstot vairāk informācijas, es sapratu, ka tas ir priekš manīm, jo tur ir saistīts ar tādām lietām, nu, ar riskantām lietām, un man vienkārši patīk risks. Nu, programmēšanu var izdarīt ļoti daudz ko. Sākot ar mājaslapu taisīšanu, beidzot ar robotu, mākslīgo intelektu izveidi. Domāju, ka šī profesija var noderēt vispār visā pasaulē, tāpēc kā visi IT joma attīstās. Un loģiski, ka būs arī tie, kas gribēs tā kā, kaitēt, tur uzlauzt mājaslapus. Un es domāju, ka mēs varēsim visu to novērst. Papildus vispār izglītojošajiem mācību saturam, jaunajā kiberdrošības speciālistu apmācības programmā audzēkņi apgūst arī profesionālās ievirzes priekšmetus. Piemēram, radio sakuru teoriju un sakuru jomas pamatapmācību. Jaunās programmas mērķis ir sagatavot valsts aizsardzībai nepieciešamos kiberdrošības speciālistus. Un aizsardzības ministrija arī tā, kas atbild visas valsts līmenī par valsts kiberdrošību. Un tāpēc mums šie speciālisti ir vajadzīgi, un mēs viņus mērķtiecīgi cenšamies sagatavot, lai nākotnē būtu. Šobrīd tehnoloģijas attīstās pilnīgi visās jomās, un kiberdrošība kļūst ar vien svarīgāk. Šobrīd jau mums valstī pat ir 1000 uzbrukumu dienā. Katrs cilvēks sev ir kādreiz saņēmis tā teikt spamu, jeb mēstules, kā saka, ja? Nu, tas jau arī viens no kiberjautājumiem, ja? Tādā saprotamā, varbūt taustāmā līmenī, bet jāsaprot, ka tas ir daudz nopietnāks stāsts, tas ir pa valsts uzņēmumu, liela uzņēmuma, energokompānija drošību, sakara drošību, telekomunikāciju drošību, tāpēc tiem speciālistu vajadzību joma, loma ir ļoti, ļoti, ļoti plaša. Mums kā mazai valstī ir jābūt ļoti īpaši spēcīgiem, jo nu, mums ir maz resursu. Kā mazai valstī. Ja? Un tāpēc mēs nevaram atļauties šos resursus šķērdēt un tie speciālisti, jaunieši, kas mācās, mēs gribam, lai viņi būtu izcilnieki katrs, nevis visi viduvējības. Ja? Tāpēc viņiem mēs pievēršam īpašu uzmanību, mēs īpaši gribam no viņiem dabūt rezultātu ārā. Jaunās izglītības programmas saturs tapis Saldus tehnikumam sadarbojoties ar aizsardzības ministriju un nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Papildušai jaunajai mācību programmai Saldus novada vidusskolas vecuma jauniešiem Saldus tehnikumā ir iespēja apmeklēt kiberdrošības pulciņu. Baiva Podniece, Alans Peršvits, Skrundas televīzija.